Re, viss ēters ir te! Satraukumu un neizpratnes pilnas vēstis esam saņēmuši no Kurzemes piekrastes. Ūžavas apkārtnes iedzīvotāji un viesi ziņo, ka dabas lieguma Ūžava mežo strādā smagā tehnika, tiek zāģēti koki un gatavoti promvešanai. Kādēļ dabas liegumā notiek šādi meža darbi un vai tie ir likumīgi, to skaidrot uz Ūžavu devās mūsu korespondents Ģirts Zvirbulis. Parasti šajos Ūžavas dabas lieguma mežos cilvēki bauda mieru un klusumu, taču pašlaik te rūts harvesters un rēc zāģi. Pie jūsu kāpu meži Ūžavas apkārtnē ir iecienīta atpūtas vieta gan seņotājiem, ogotājiem, turistiem. Un pēdējās dienās vairāk apmeklētāji pamanījuši, ka lieguma teritorijā dažādās vietās izveidojušies izcirtumi, katrs aptuveni desmitās daļas hektāra platībā, koki sagarināti, sagatavoti promvešanai. Kas īsti notiek dabas liegumā? Darbus organizē Latvijas valsts meži, un kā skaidro uzņēmumu pārstāvji, tā neesot nekāda cirsma, bet gan biotopa bagātināšanas pasākumi. Šeit nav nekāda saistība ar atjaunošanas cirtēm, ar ražošanu un tā tālāk. Šeit ir primārais ir šie biotopa kvalitātes uzlabošana. Proti, pašreiz šis mežs vairāk atgādina plantāciju. Taisnās līnijās līdzīgos attālumos viena otras aug vienāda vecuma priedes. Zemsadzē dominē mellenis. Tā šeit jūtas labi, bet citas sugas tiek nomāktas. Mēs neredzam dažādību, mēs neredzam mozaīku, mēs neredzam smilts laukumus. Tas bioloģiskais pamatojums ir veidot māju ar daudzām telpām, kas ir piemērotas dažādiem iedzīvotājiem. Tās tad ir šīs sugas. Daļai sugu vajag mirušo koksni, daļai vajag saules apspīdētu laukumu. Ūžavas lieguma kopējā platība, ieskaitot jūras daļu, ir vairāk nekā 3000 hektāru. Darbi plānoti lieguma centrālajā daļā šeit iecerēts izveidot aptuveni 140 šādus atvērumu laukumus. Tie imitēs tādas kā meža noras. Katra šī atvēruma vidū tiks saglabāts viens vai daži lielāki augoši centra koki, zemē paliks guļam vairāki stumbri kā mājvietu kukaiņiem. Dažviet šajās izcirtajās platībās tiks arī veikta dedzināšana, imitējot meža ugunsgrēkus, un tādējādi spiežot atkāpties mellenes un sūnas, vienlaicīgi radot vidi smilti smilošajām sugām. Mēs gribam redzēt smiltāja neļķi, kas ir smaržīga. Gribētu skatīt, vai silpurenes varētu atgriezties, baltie ķērpji. Mežinieki arī esot ņēmuši vērā, ka pie jūras meži kalpo kā kāpu nostiprinātājs. Tādēļ ciršana notiek tikai tādā apmērā, lai erozija netiktu veicināta. Līdzīgas aktivitātes šogad plānotas arī Ances purvu un mežu liegumā, Ovīšu liegumā, Ķemeru nacionālajā parkā un citās aizsargājumās teritorijās Latvijā. Darbi turpināsies līdz pat 2023. Gada beigām. Bet vai šī biotopu bagātināšana nav tikai aizsegs, lai aizsargājumās dabas teritorijās netraucētu iegūt kokmateriālus? Latvijas valsts meži to noliec. Tas nav pamatmērķis, kāpēc mēs šeit strādājam. Tas ir vienkārši tas, ko pie reizes liederīgi var izmantot, bet tas pamatmērķis, kāpēc mēs šeit esam, ir veikt biotehniskos pasākumus viennozīmīgi. Latvijas valsts meži arī uzsver. Šis ir Eiropas kohēzijas fonda projekts biotopu dažādošanai, kura autors un vadošais partneris ir dabas aizsardzības pārvalde. Latvijas valsts meži šeit esot tikai kā izpildītājs. Arī dabas aizsardzības pārvalde apstiprina šādi darbi plānot jau pirms vairākiem gadiem, izstrādājot vadlīnijas katrai biotopu grupai. Balstoties uz šiem te dokumentiem, dabas aizsardzības pārvalde, sadarbojoties ar partneriem, ir izvēlējusies šīs te teritorijas un tajās veic, teiksim, ekspertu ieteiktos pasākumus. Nav tā kā, mums te gribas, mēs te nākam. Latvijas valsts meži atzīst, veidojot šos biotopu atvērumus, protams, tiek iegūta arī noderīgā koksne, ko plānots realizēt, taču uzņēmums šobrīd nevarot pateikt, cik lielā apmērā. Iegūstamās koksnes daudzums parasti tiek aprēķināts tikai pirms parastajām cirtēm, bet ne pirms biotopu kopšanas pasākumiem. Ģirts Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas.